Esam ciemos šodien pie cilvēka, kas ir dzimis, audzis Latgalē un pašlaik dzīvo starp Latgali un Rīgu. Proti, tas ir aktieris visiem pazīstamais Jānis Jarāns. Nu, sveicināts, Jāni. Nu, es tev nedaudz tomēr palabošu. Es esmu dzimis Rīgā. Es esmu čūls, bet mani abi vecāki ir nākuši no Latgales. Tēvs bet sev paši uzskat par Latgali. Obligāti. Man ir Latgaļu asinis. Tikai nesaka, es... Ja man prasa tautība, es saku, tikai nesauciet mani pa latvieti. Es esmu īsts Latgales. Tēvs nāk no Aglonas, māte no Baltinavas. Atā! Kas pašlaik saista ar Latgali? Esmu atgriezies nedaudz pie, laikam, pie tam atpakaļ pie vecāku saknēm. Man uzaicinājuši, pirms pāris gadiem uzaicināja jaunais Daugavpils teātra galvenais režisors Oļegs Šapošņikovs spēlēt vosaras saugrīžu burvestēbas. Tas ir sapnis vasaras naktī Šekspīrs, latgaliešu valodā. Nu, atkārtoju savus zinības, cik es zinu latgaliešu valodu, es domāju, ka pat neslikti. Ja? Un vēl arī man Daugavpils teātra spēlēja tādu Eksasensa cīņa, tāda forša izrāde ar Daugavpils aktieriem, diviem vēl, un tā kā es esmu bieži vien, es esmu Daugavpilī. Un arī braukāju riņķī pa Latviju ar šo te Eksasensa cīņu pa, arī pa citām pilsētām. Latgala un Krāslava, kadēļ tieši Krāslava ir tā miļākā, tuvākā puse? Nē, pa to Latgala man nav tāda konkrēta neviena, es diemžēl neesmu bijis. Nu, tas ir man slikti no manas puses, uz savu tēvu mājām vai mammas mājām. Es atceros, ka es maziņš tikai esmu bijis. Bet tā tagad, jo es zinu, ka pie Aglonas kaut kur kondavnieki ir mani tēva mājas kaut kur. Esmu saticis kaut kādas rādus. Jānis Jarāns ir vēl viens Latvijā. Ir vēl viens. Un viņš mācās, pazīsti? Viņš mācās kādā 8. Klasē vai 9. Tieši pie Aglonas, viņš tajā pusē ir repers. Cik es paskatos, ieja YouTube, es uzdeku, nu ko, paskatīšos, ko par mani raksta tagad. Bats kaut kāds Jarāns. O, johaidi, bet smuki ir kā tu repotā, nu forši. Mēs ņem pārsēs uzrakstīt draugos, saka, nu vai mums kaut kādu uzsaisam kādu koncertu programmu kopā, nu. Jaunais repers Jarāns un vecais, nu kaut ko. Nē, nu. Vai nu sakautrējās puika vai lepnas arī tāds. Nu, tāda un pa mammas līniju, nē, es esmu tikai, nu, diemžēl es tā, esmu visur bijis koncertiem, jā, mani bet pie savā mājām, nē, vai viņas ir pārdotas tās mājas, viss, diemžēl. Daudz uzskata, ka latgaliešu valoda nav valoda, bet dialekts. Kā pašam šķiet dialekts vai valoda? Tad, kad es nospēlēju pirmās izrādes latgaliešu valodā, parādījās pirmā recenzija tādu. Vienu kundzītu uzrakstīja, ka Jarānam nevajadzētu kāpt uz skatuves, tāpēc, ka viņš neprot īsti latgaliski runāt. Ja, un tad Daugavpils teātra aktieris sniknējās un ejās, ja, jo Latgalē ik pēc 10 kilometriem 20 mainās tas dialekts. Mainās, nav tādas vienas konkrētas latgaliešu valodas. Ir visādi vēl mazie dialektiņi. Katrā ciematā, katrā mazajā pilsētiņā bišķi savādāk runā, savādāk vārdus izrunā. Ja, un tas man bieži vien smīdina, tas arī tāpat kā zinu, ka arī viena aktrise stāstīja, ka bijusi konkursā žūrijā skolniekiem uz dailasīšanas konkursu. Ja, un viena, ja nešaubos krievu tautības meitenīte maza, nu tik skaisti norunāja to dzejoli ar visu izteiksmu, visu tā, ir jādod pirmā vieta. Un tad cēlās augšā viņa citas, lai nedrīkst tā, viņa runā nepareizi latviski, tā nav pareizi tīra latviešu valoda, ja, bet tas, ka bērns iemācies skaisti, nu labi bišķi lauzīt varbūt, bet nu, un labāk runā par tiem latviešiem pat varbūt, nu skaistāk, bet nē, nu mēs esam tāda jocīga principu tauta. Mums ir savi principi, kuri ir tikai pašam galvā, ja? un visiem jādarbojas pēc viņa principiem. Nu tā ir tiem principiem, nu katram ir savi principi. Raktīt latgaliski rimāk? Nu es... Vai lasīt? Godīgi sakot, arī kārtīgi precīzi runāt es arī nemāku, tāpēc, ka es esmu pa daļai čiulis tomēr dzimis naudas Rīgā, ja? Bet es cenšos
vismaz runāt. Un rakstīšanu, nē, rakstīt es gan nemāku. Un lasīt varbūt lēnām es izbokstarētu, jā, varētu palasīt, varētu, jā. Četri novadi Latgala, Vidzeme, Zemgala un Kurzeme. Vai novadi atšķiras, vai cilvēki ir dažādi? Un ar ko, ja tu sev uzskati kā latgaliet, sev uzskati par citādāku no citiem novadiem? Es jau esmu to daudz teicis, un varbūt tie, kas ir bijuši manos koncertos, vienmēr esmu teicis, ka Latvija ir ļoti maza zeme. Bet īsumā tā ir tik liela, un cilvēki ir tik dažādi, un tik īpatnēji mēs esam tie latvieši. Piemēram, kad tu aizbrauc uz Latgali, ja, tu ieeji jebkurā sētā, paprasi ūdeni vai drīkstētu padzerties, ja, tev izlaidīs pēc 3 dienām ārā. Ja. Joprojām? Vai tas ir pagātnē? Man liekas, ka ir vēl arī joprojām dažās sētās, ja, un tev izlaidīs vēl ar šmakovkas pudeli vēl kabatā, ja, un būs tur labākais rodņa būsi, ja, bet aizbraucot uz to Latvijas otru galu pie tiem čiuļiem, kā es saku, ja, tu pieklāvē pie tās sētas, ja, ja tev suni neuzrīdīs virsū, tad vismaz kāda 3-5 eiro paprasīs par to ūdeni, ja, to ūdens grūzi, ja. Tā kā te ir cilvēki stipri, īpatnēji. Un mēs esam izbraukājuši, nav Latvijā tādas vietas, ko mēs ar Porgantu Daini nebūtu izbraukājuši, nav tādas. Es varu teikt, godīgi liekot rokas sirds, Latviju pazīstu, katru miestu, es zinu, kultūras namas vadītājs, mēs jau 30 gadus braukājam, ja, katru gandrīz piekdienu, sestdienu, vai cik tas var būt smieklīgi, pat mēs nosvinējam pagājušajā gadu, 25 gadus, kā es velku kleitu mugurā. Mildiņa, nabiņa un skaidrīta krāniņa, ja mēs abi divi, un vēl ar vienu cilvēku skatās, un tulīt uz Valentīnu dienu mēs braucam ar Daini uz izrādēm Īrijā, uz Dublinu pie latviešiem, uzstāties naudas koks izrādē, ko mēs jau kādus gadus 3 spēlējam. Tas ir pēc tās Dulās Paulīnas dēļ motīviem, ja? Arī abi divi kleitās, abi divi esam tās vecinītas, fotogrāfs ir Gunārs Placēns, ja, un tā kā viss iet smuki. Ar ko atšķiras tie Latvijas iedzīvotāji, kas šodien dzīvo ārpus Latvijas un strādā? Viņiem ir vēl kāda cita atšķirība parādījusies nekā starp tiem, par kuriem tikko runājam, kas ir starp Latvijas novadiem? Īrijā dzīvojuši latvieši ir draudzīgi tādi. Viņi tiekās savā starpā. Vēl nāk šī tradīcija līdzi tāda, bet vispār tie latvieši ir pilnīgi savādāki visā pasaulē. Amerikā ir pilnīgi savādāki latvieši. Ja? Piesim, Amerikā es arī esmu bijis vairākas reizes izrādēm. Ja? Tur tie latviešu namu apmeklētāji ir veci gados cilvēki. Ja? Tādi, un tie nami jau ir tā diezgan panīkuši. Ja? Un tie cilvēki ir jau diezgan tādi, kā vecumā bišķi pakurlāki un viņiem kontaktēt ir grūti un spēlēt viņiem arī tā, bet Anglijā arī pilnīgi, tie katrā vidē tas latviets pārvēršas un pieņem tās vides tradīcijas un tikumus, ja var teikt tādu. Amerikā es biju aizvedis uz Ameriku, es biju aizvedis vienu sēlienu no izrādes tētis, ja. Viņi izrādās tik puritāniski, ja. Mums rāda filmas, kad šaujās, kauja un ņemās, seksojās. Ja? Un es viņam stāstu par dzemdībām. Viņi saka, fuj, kā jūs tādu rugsat, tik rupji runātā. Saka, bet ko jūs, ko jūs rādat paši? Ko? Ja? Tā divkosība, latvietim tāda ir tā maniera izlikties labākam nekāds tu esi. Ja? Būt tādam spodrākam, tīrākam, pārākam par otru. Ja? Cita atmosfēra iebraucam, runājam kaut ko citu. Vai piekrīt apgalvojumam, ka dzīve ir viens teātris? Ja katra cilvēka dzīve savā ziņā ir teātris? Vismaz par to dzīvi, kas notiek ģimenē, cilvēkam darbā, varētu uzņemt seriālu. Man ļoti patika, es pat internetā noskatījos Gundara Āboliņa interviju, un kur viņš pabeidza tādiem vārdiem, kur viņš atkal savukārt viņš bija dzirdējis, ka dzīve ir jānodzīvo tā, lai kauns stāstīt, bet liels prieks atcerēties. Ja? Tad, tādai, jā, un arī jādzīvo tā,
lai tam dieviņam tur augšā būtu interesanti uz tevi skatīties. Lai viņš skatās, o, jā, lai, bet nevis ar sliktajiem darbiem, bet, protams, nu, lai arī pašam ir interesanti dzīvot. Man liekas, ka man ir dzīve, pateicoties viņam, es esmu, man interesanta dzīve. Man ir darbs, kas man patīk, es par to vēl saņemu naudiņu, es ceļoju pa pasauli. Es, mans lielākais hobijs nav viss narkotikas vai alkohols, kurš arī, ja viņš ļoti garšīgs, un es aizbalstu uz Latgali, man pacienā ar īstu kārtīgu šmakovku. Oi, man teātri, Daugavpils teātri. Bet mans lielākais hobijs ir ceļošana. Ceļot, redzēt pasauli, redzēt, es esmu slims ar to pilnīgi. Bet kā ir ar to teātri, ikdienu un teātri? Nu, protams, ka dzīve arī ir viens liels teātris, bet man nepatīk par to runāt, tāpēc, ka es to redzu, tu ieslēdzi to televizoru vai, nu, tāds teātris notiek visu riņķī, nu, tieši tāpēc es, man patīk ceļot prom, nezināt, kas šeit notiek, ja tā, un to izraujos uz nedēļu, staigāju, es esmu staigātājs liels, ar kājām staigāju. Piemēram, tas ir tas Jēkaba, svētā Jēkaba ceļš, ja, ko iet cik 800 km cauri Eiropai līdz Portugalē, kur iet tas, tie svētie iet un attīrās un pēc tiem kilometriem lieliem, ja, cilvēks pārvēršās. Ja. Es to daru, arī daru, bet tikai es neeju tikai to ceļu, bet es nepārtraukt tajā kājām. Es eju kājām, ja es aizbraucu kaut kur, es dienā noeju 20-30 km, ja, un attīros. Nerunāju neko, skatos, kā citi cilvēki dzīvo citās valstīs, un tad, kad atbraucu šeit, un kad es atkal ieslēdzu televīzoru vai rādu un klausos atkal šo lielo teātri, kur mēs pat pusotras miljonas mēs esam tikai palikuši, laikam esam tikai. Un tāds teātris griežās, smieklīgi tas viss ir ļoti. Cīši smīkļīgi. Kas ir labākie aktieri šajā teātrī Latvijā? Paša latvieši. Nu, paši, nu sāksim to valdības teātri, nu tas jau ir teātris viss tāds, nu tad jūs, nu bet pa to jau raksta visi, tā pats zina, nekas jau te nemainās, nu tā valstiņa tik maza, neviena cietumā nekad nelīgs, tāpēc, ka katrs viens otram ir acs, rada gabals, nu taču nevar, piesim, ja kāds ārsts uzrakstīt izarīs kļūdu, ja kāds bērniņš aizgājis bojā vai kaut ko, nu taču tiesnesis neliks to ārstu iekšā cietumā, jo viņi abdīvi dzīvo uz vienas ielas, un taču mēs esam viena liela ģimene, un briežiem ļoti, ļoti smieklīga. Kā pašam dzīvot ir ģimene, vai ģimene bieži vien paši neredz vairāk uz skatuves kā mājās virtuvē? No ģimene tā, ka mēs dzīvojam tagad tikai divatā kundzi. Trīs meitas tās ir jau aizlidojušas, katru uz savu pusi, bet paldies Dievam, ka viņas visas ir Latvijā, bet visas pie labiem darbiem, pie labiem džekiem. Normāli, nu, tad mēs esam divatā, klusums, miers mājā. Nu, tad kādreiz atskrien mazmeitiņa, jā, pie omītes. Ā, es dzīvoju ar omīti kopā, pareizi. Jā, un man ir forši. Man ir forši, ka man ir kur atgriezties, man ir klusums mājā, un es varu strādāt, un man ir darbs. Nu, vairāk neko cilvēkam nevajag. Darbu, klusums, mājas, nu, un atkal darbs. Kas darbā patīk? Patīk man tas, ka es neesmu nevienā konkrētā teātrī, jo es noskatos ar kā man kolēģiem, es esmu projektos. Un es kā noskatos, kā projektos tiek uzaicināti aktieri no citiem teātriem, un viņš kā aiziet augusta beigās teātrī, tā viņš iznāk no tā teātra tikai kaut kur pēc Jāņiem ārā. Viss viņa mūžs aiziet teātrī. Viss, un tad vai tajā brīvajā brīdī viņš aizskrien ierunā kādu reklāmu, kādā filmu nofilmēs reklāmā kaut kur, un tikai, un es esmu brīvs cilvēks. Man ir projekti. Ja, un es strādāju visos teātros, un man neviens, un tāpēc es varu ceļot, ja, es janvārī, vienmēr janvāru sākumu es aizbraucu slēpot, kamēr citi rukā visādas eglītes, un kaut ko es braucu slēpot, kaut ko, tā nav lielība, bet tā ir brīvības sajūta vienkārši man. Starp citu, kā tad uzņem citu teātru aktieru tevi, tu esi tajā kolektīvā vai
esi un neesi? Nu, tas kolektīvs, tās izrādes, kuras spēj, tas tiek dibināts nu, uz vienu reizi, pie mums 3 gadiem. Es daļēji skaitos arī pie mums lietuviešu aktieris. Es esmu lietuviešu aktieris, jo Lietuvai tāds teātris domino, ja, viens jauns puika, tāds apmēram kā tu, bišķi vecāks. Pirms gadiem 6-7 jā, izdomāju tādu lietu, ka vajag nodibināt teātri, bet nevis kaut kādu vienkārši teātri, lai dabūtu no kritiķiem kaut kādus papīra ābolīšus, bet lai vajag pelnīt naudu. Lietuviešiem vispār tās smadzenes bišķi labāk strādā, neskāpēc, nesaprotu. Bet viņi ir gudrāki, diemžēl. Un viņš aizbrauca uz Ameriku, nopirka vienai ļoti ejošai izrādēji, piesim, Kailie brieži. Izrādēji nopirka autotiesības, iestudēja Lietuvā, Igaunijā, Latvijā, Polijā, vēl, nu, vēl dažās valstīs. Un viņš pāris gadu laikā kļūpa par miljonāru. Nu, neteiksim, galīgi miljonārs, jā, bet viņš uzreiz nopirka vēl ejošas lugu autotiesības un iestudēja vēl, tāpat kā, piesim, tā skailā, trakā šķēris, jā. Un publika ir pilnas zāles, pilnas, jo tas ir pārbaudīts variants, pārbaudīts. Un viņam birst naudiņa, aktieriem ir ļoti labi, pilnīgi citi honorāri pilnīgi. Ja? Nu, protams, šīs izrādes kritiķiem nav, ja? Jo tā nav izrāda, ka pilna zāle, visi smejās, aplaudē, ja? Un nāk vairākas reizes skatīties alu cilvēku, ko es spēlēju jau 10. Gadu. Nē, kā 8. Gadu laikam, jā, 8. Gadu spēlē, ja. Arī pie pilnām zālēm viss, nu, es, nu tas gan es esmu pieredinās pie publikas ovācijām un pie pilnām zālēm, diemžēl. Bet vai nav vēlme kaut kur tā nogruntēties kādā teātrī štatā, tomēr uz vecumdienām, lai būtu tāda stabilitāte? Nu, nekad nesaki, nekad, bet dotajā brīdī un jau gadus... Cik, kopš neatkarības iegūšanas, 20 gadu, 25 gadu, es saku ne. Jo es esmu brīvs, brīvs, aktieris, brīvs. Neviens mani nevar komandēt. Ja? Teātrī, tā kā jau es jau teicu, tevi jādara viss, ko tev liek. Tu nevar būt brīvs. Un arī tā aldziņa, ja, ir diezgan pasmieklīga tomēr. Nu, nē. Man patīk... Neatkarību un patīk tikties ar kolektīviem. Ir izrāde, visi producenti sanāk kopā, paņem tādu aktieru, un tur nav ne intrigu, ne kas nav. Tur ir farši strādā, izdara to darbu, un tā, man ir tādu daudz darbu, tādu, nu, ļoti daudz. Un man patīk braukt pa Latviju. Jā, ir farši, es esmu liels aktieris, es aizēju uz Nacionālo teātri, pie manis nāk skatīties. Jā, bet es braucu uz visiem Latvijas kultūras namiem un cilvēku nāk uz mani paskatīties. Ja, un viņi zina, ko viņi redzēs. Nav tā kā pie smājumu, vai tas aktieris šoreiz būs pilnā, nebūs pilnā, nevar saprast tā. Nu. Es esmu priecīgs, ka man tā ir dzīve iegrozīsies. Un šie brīvi aktieri arī ir ļoti maz. Ir ļoti maz. Es, Kirmuška, Vekmans ir mans. Ja. Nu, tā uz rokas pirksiem sastiep. Protams, ka tur ir jādomā tādam, kā es esmu brīvs, tev neviens darbu nedos, tev pašam jāmeklē, tev pašam ir jālasa, lugas jālasa, viss, nu, tev jābūt visā iekšā, kas notiek riņķī pasaulē, kas notiek. Jāmāk sevi pārdot, noteikti, jābūt fiziskā formā, ja. Teātri ir stabilitāte, jā, es esmu stabils aktieris, normāls, ja, uz algu, jā, nu, nekā ne par ko nav jādomā, tik jāiemācās teksts. Nu labi, vēl tur, nu tur jānospēlē, nu Hamlets satais nopietnu ģīmu un esi Hamlets, bet pataisi jokas, pasmīdi, iepriecini cilvēku. Cilvēki ir skumīgi, noskumuši. Viss tas cirks, tas teātris, kas notiek riņķī, viņš ir, cilvēks ir depresijā. Tas ir tā kā es lasīju. Latvijā 77% cilvēku dzīvo depresijā. Pārējie dzīvo Īrijā, Anglijā, Amerikā. Ja. Starp citu, kā ir mainījies skatītājs no 90. Gadiem līdz šodienai? Vai ir skatītājā, kas mainījies viņa smaids, aplause, tradīcijas, puķu pušķi vai mainījušies kompozīcijas? Jā, tiem puķu pušķiem ir tā bišķi. Mišķi skopu, nu neteiksim skopāki palikuši, bet taupīgāki, teiksim tā. Jāgrāk es kā miedziņš braucu ar Spilventiņu vai ar Silvijas Silovu, ja bija pat tā, ka
ka ziedi nevis tikai salonā negāja iekšā, bet arī, kā saka, tajā bagažnikā, ja kā mašīnai saka, tas bija pilns ar ziediem pat, ja viss bija tāda ziedu klēpja. Nu, tagad, ja tev iedod kādu ziediņu, tas ir ļoti daudz, tas ir ļoti patīkami, ja tev iedod, ja tā. Un skatītāji, nu, nav mainījušies tā. Es spēlēju, kā es saku, es zinu pat arī krievu publiku, jo es spēlēju arī krievu valodā. Krievu izrādē, Adlis Stripcīza, piemēram, ja es spēlēju Maskavas namā, ja, kas arī pārpildīts vienmēr un izpirkta izrādē. Tie paši kailie brieži, tikai krievu variants, ja, ar krievu aktieriem kopā. Nu, krievu publika mentalitāte, tā ir pavisam cita mentalitāte. Sievietes vienkārši spiedz auroki, histērijā vienkārši no tā, ko mēs daram, ja, tā, nu, latvietis ir vēsākas tā, ja. Jā, nu, es esmu spēlējis arī pie Indrāna tēves, es spēlējis ne tikai jociņas taisīs, un pat nominēts esmu bijis kā labākais gada aktieris, ja, un nu, pat man ļoti jauka izrāda, mēs arī šovasar noteikti viņu spēlēsim, Lauras Gundaras iestudēja Vecpiebalgā latviešu kāzas, Šķūnī. Nu tāda izrāde, ja, kas ir bijuši redzējuši, nu kaut kas, nu atmosfēra, vide pavisam savādāk. Skatītājs sēž Šķūnī, skatās, kas notiek ārā. Ārā notiek īstās kāzas. Ja, un man tur diezgan tāda panopietna loma, ja, un tur nāk cilvēki, Jāni, mēs nebijām domājuši, ka tu esi tik nopietns aktieris, jā, Jāni, ja, tā, nu. Nu žēl man bija tāda izrāde, arī Ivaras Lūzi bija studējis, tāda. Kolekcionārs Jūliju Ļahu spēlēm, bet man grūti, ļoti grūti nāca tā loma, tā, nu, tā, diemžēl tā izrāde arī palika kaut kur gaisā vēl arvien, bet ļoti nopietns gabals. Ja tātad vajadzētu uzrunu teikt 31. decembrī Latvijas tautai, ko teikt uzrunā? Nu, ja pēkšņi man tā, es teiktu, mīliet viens otru, un pats galvenais mīliet sevi. Nedariet pāri vājākajiem. Aiziet kādreiz uz baznīcu. Atgriežoties pie ceļojumiem, kur tad patīk ceļot un kādā veidā plānojot ceļojumu vai vienkārši braukt un tad jau skatīties, kā iet, zināms, tikai izbraukšanas datums un atgriešanās datums? Nu, daudz no aktieriem, ko es satieku, es saku, nu, es atkal biju tur, atkal viņš bijis tur, atkal viņš kaut kur ir bijis, ja? Jo aktieriem kā jāstrādā, viņš nevar tā, nav viņam tās brīvs. Kā es braucu? Vienkārši man kundze, dažreiz viņai iznāk sēdēt biežāk pie kompjūtera, un atrodam lētās biļetes. Tas pats ir Ignairis, vai, nu pat mēs bijām 6. janvārī, mēs aizlidojam uz Sardīniju par 40 latiem. Pat 40, pat tādu naudu es pat nevaru līdz Daugavpilī aizbraukt mašīnu. Aizlidot uz Sardīniju. Nu. Ir ļoti daudz lētās biļetes. Vienkārši viņas tev jāskatās, jānoķer, un tās ir vienmēr kā 2, 3, 4 mēnešu spriekšu. Un ja tu redzi to lēto biļeti, tad ņemam uzreiz mēs viņu. Un tad tikai vēlāk sākam, tad uzreiz es rakstu saviem producentiem, kas ar nu, tām visām izrādēm, ko es piedalos, ka no tāda laika, piesim uz nedēļu, uz 10 dienām, es nebūšu darbā. Visi, aha, pēc 3 mēnešiem Jānis nebūs darbā izrādē. Viss kārtībā, tu var braukt. Un tad mēs sākam čekot bookingā, skatīties viesnīcas lētās. Viesnīcas arī var dabūt, piesim, pa 20, pa 30 eiro, ja? Dabūt ļoti labas viesnīciņas, viesu mājas, ja? Nu, viss, nu, un tad, kad es aizlidoju, tad es staigāju, es neņemu mašīnu nekādā gadījumā, arī vienreiz mēs bijām uz Kirk, jā, rudenī mēs bijām aizlidoši uz Kirk, un vispār es ceļoju pēdējā laikā pa salām, tieši uz salām, jo salas ir mazas, nelielas, viņas var izstaigāt, vai izbraukt ar autobusu, var, ja? Un es patīk staigāt, jo piesam ar mašīnu, iesākt, ja, Horvātijā, satiku ar daudz lidmašīnā, latvieši jau saka, oj, mēs ņemsim mašīnu, mums jāredz pēc iespējas vairāk. Nu, un te viņš redz to Horvātiju šitā te, ja, un tad ieskrien tai pūlī kaut kur, kaitu bāz, bē, izstaigā to kalnu, to, nu, ko tu redzēji? Nu, es biju visur, bet atmosfēra, visu to jutu, ka, nu, bet es,
Man patīk aiziet kilometrus 10, aiziet uz kādam mazam ciematiņam, apsēdies ārā pie tiem vietējiem, ja, un kopā iedzer tēju, uzēd, paskaties, parunājies ar viņiem, nu, izjust tās valsts atmosfēru. Tā ir pavisam cita lieta, nevis skriet. Te jau skrienam mēs nepārtraukt. Te skrien, tur skrien, tu nu apstājies mirklīt, apstājies, apskaties spogulī, pēc kā tu izskaties, padomā no rīta, ko tu esi labu izdarījis vakar, vai tu esi atkal kādam ieriebis kārtīgi, vai sagriezis intrigas tu esi. Ja vienkārši pāmet krustiņa, pasaki Dieviņam paldies, sarģendulīšiem paldies par to, ka viņi tev vakar palīdzēja. Pats tā dari? Pats daru, katru rītu un katru vakaru pasaku paldies. Dieviņam jāsaka paldies nevis tikai par to, ka palīdzi, bet vienkārši viņam jāpasaka arī paldies, ko viņš izdarījis ar tev. Un to, ja, par to ļoti maz cilvēki piedomā, kaut gan ļoti daudz pēdējā laikā arī daudz sāk par to piedomāt, un ka visi labie darbi atmaksājas. Tu daudz runā par staigāšanu, kājām iešanu, bet kā ar to moderno nūjošanu? No to nūjošanu ir tā, ka, nu, ja tev kāds suns sāk skriet pakaļ, tad jāpaņem tā nūja rokā, tad ko atzīt to suni. Ja pa kaut kādu, kurš saka, jaunais vēl iedod man 20 reidiķus, kaut kāds santīmus. Kā. Nē, es esmu kādreiz biju ļoti aktīvs golfists. Es spēlēju lielo golfu, kādus gadus 8, no pēdējie 2 gadi man es pat neesmu vairs bijis. Es to golfu uzspēlēt ļoti žēl, bet ļoti daudz darbu man iznāk pavasarē, braukāt ļoti daudz un staigāt vajag. Un man liels prieks ir tas, ka man ir uzaicinājuši filmēties Ugunsgrēkā, es tagad esmu Ugunsgrēkā, un Ugunsgrēkā māja atrodas tur jūglā pašā galā, un es eju kājām. No šeienes ar kājām tas nav daudz, tas ir 5 km tikai, nu. Bet prīmā tu izstaigājies, jo skābekli vajag smadzenēm. Ja, jo sēžot pie šitā te, tu to skābekli smadzenēs neiedzīsi, tikai sabeigs acis, ko es arī esmu sabeidzis. Ja. Ir bišķi jāpaceļ tā vietiņa, mīļā vietiņa, kuru mēs esam piedaduši pielipināt pie kāda krēsla vai pie poda, vai, ja, un jāpakustās. Un tad arī tā viss tā sāpes, osteohondrozes un šitie visi pazudīs lēnā garā, ja tu staigāsi. Vai būt akti? No obligāti nav jau jāskrien, ja var paskriet vēl. Daudz latvieši skrien, diez vai kāds skrien, nu, vienīgi vakarā, naktī, kam ir, 10 minūtes izciet. Jā, es skrien pakaļ vēl vienam. Cik daudz naudas tev vajag dzīvē? Es ar to naudu ir tā. Nu, es kādreiz ir, baigi vajag naudu. Zagļu nemāku. Zagļus zinu daudzus. Visa tauta zina, kur ir zagļi. Bet vajadzētu, tad es domāju, uzspēlēšu vikingus. Nu, to loto, vop. Vai to Eiropa kaut kādu. Nu, pāris reizes nopirkas. Tad es paskatījos atkal spogulī, pasmējos par sevi, lien. Nauduņi godīgi jānopelna. Un tad es ar to nauduņi arī godīgi arī cenšos nopelnīt. Nu, es nopelnu, normāli nopelnu ar izrādēm, ar teātri nopelnu. Un vispār vajag, ja tu gribi naudu, vispār, ja dzīvē tu kaut ko gribi, vai zināt konkrēti, ko tu gribi. Man bija viens periods, te pirms pāris gadiem arī, nu, nebija darba, nebija loma, nu tā, it kā ir, viss ir, bet pamāc vajadzētu kaut ko vēl, lai es varētu, es domāju, oj, Dieviņ, iedod man darbiņu, lūdzu, iedod darbiņu, tā, nu, vakarā, palūdzu, no rīta palūdzu, iedod darbiņu, iedod. Un tad viņš man pēc kāda mēneša, kas sameta man tās lugas, tos darbus tik daudzi, ka es pat nezināju, kuru ņem, jo, kad tu kaut ko lūdzi, tev vajag zināt konkrēti, tieši, cik tu gribi un ko tu gribi. Nevis iedod. Un to naudiņu arī tā tev, ja tu gribi dabūt naudiņu, nu jāpalūdz tas Dieviņš. Zini, ka viens šitā te, viens arī lūdza Dieviņu, lai Dieviņš un Dieviņš saka, nu, tu jau esi neticīgais. Dieviņš saka, tev vajag pieņemt ticību, tad, nu, ej kārtīgi baznīcā, lūdz mani, un tad arī viņš pieņem nokristījās, lagājas baznīcu, lūdza vienu gadu, otru gadu lūdza, dod naudu. Un tad viņš sāk lamāties, Dievi, kāpēc man nedod tu naudu, kāpēc? Viņš saka, tad tu nopēc vismaz loterijas biļeti, nu vismaz nopēc, vismaz to izdari. Tu pat to biļeti nevar nopirkt, nu. Jo lūgta mēs, jā, bet kaut ko dar, vajag, ja tu pēc katra darba nāk alga.
Tas tā vienmēr ir bijis. Kā ar tām anekdotēm? Kas tagad ir modē anekdotēs, par ko tāt stāst? Par tām anekdotēm. Nu, protams, visplašākās anekdotes ir par valdību. Tā visiem jau patīk smieties par valdību. Par tām anekdotēm es tās anekdotes tā nelasu no tik daudz. Cilvēki jau tev atceras no Imants Babītes ar anekdotēm. Ir šim vakaram kāda laba anekdote? Laba anekdote. Tagad jau visos portālos visu raksta visādas anekdotes. Visu, nu, nav tāda tieši konkrēti, kas ir laba. Nu, viena, kas man tāda, varbūt, nu, kā anekdote, ka esot teicis viens no mūsu premjeriem, ka, nu, redziet, mēs pagājušajā gadā dzīvojām slikti, nu, nākamgad arī dzīvosim slikti, un šogad laikam dzīvosim vēl arī, diemžēl, slikti, ja? Tātad mūsu valstī ir parādījusies stabilitāte. Bet viena anekdote ir dzīves, tiešām. Mūsu mājā dzīvo no akvaparka, kas pie Lielupes ir, dzīvo viena administrātora šeit, ja? Viņa stāstīja tādu gadgadību, ka atnākusi viena vecmāmiņa, nu tādu, ap 70, atvedus savus mazbērnus, ja, uz divus gabalus, un pati arī pa to baseinu ņemās, ne? Un ieraudzīja, kā tie mazbērni laižās lejā pa to lielo slitkalniņu, kas to, ja, un izdomājas, ka viņi arī vajag nošļūkt. Dullā uzkāpusi augšā, tad sapratusi, ka tur bija augstu esot, atpakaļ kāpt arī bailes esot, tad pārmetusi krustu un maukus lejā. Nu, maukus lejā viss sastājušies riņķi, viņi izspūra šitā te izkāpusi ārā, nu, mazbērni klātā skatās uz tiem, nepazīst viņus. Viss, viņai pilnīgi šīrums aizgājas ciet, viņai prasa, kā viņu sauc, viņi nezin, kur viņi atrodas, viņi nesaprot nekā. Viņa saka, nu, viņai saka, nu, tos bērnus vajag vest mājā, uz kurieni, viņa nezin, kur viņa dzīvo, pilnīgi, nu, šoks viņai kaut kāds, nu izsaukuši ātro palīdzību viņa aizvilšķi, ja mazbērni paliek, jo tos ātrā palīdzību neņem, tie tur pie tās administrātos paliek tagad, pēc pāris stundām viņu atved atpakaļ, laikam, nu, sadevuši pricis kaut kāds to bloku, to šoku izzinušā, bet tāda pati platām acim, pazina tos mazbērnus, iesauc iekšā, tajā paņi izsaukuši taksi, kur viņa dzīvo, viņa zinot, kur dzīvo, jā, un ar tiem mazbērniem aizbrauca kaut kur. Tāda sajūta, ka viņi nezin, kur viņi aizbrauc tiem mazbērniem, kur. Tātad vecumā cilvēks, nu, viņam gribas izbaudīt kaut ko ekstrēmu, tad leca gumijām. Pašam ar sanāk izbaudīt ko ekstrēmu? Nu, bieži vien laikam, jātais ceļojumos iznāk, kad tu dažreiz uzrāpies tajā kalnā kaut kur augšā, ja, uz tādas taciņas, ka tu krētā, jā, es iznomāju mašīnu, lai varētu uzvelkt kalnos ar mazu mašīnītu tādu. Un tur es apskatīju skatē, ka aiz kalniem lejā otrā pusē, tur pie jūrai esot palmu birzes kaut kādas milzīgas esot, ka, nu, pludmale tā palmu pludma, nu, bet tiek tikai jāpārbrauc pāri kalniem, jāpārbrauc. Nu, asfalts, pēkšņi norādi tādu koka norādīta palmu birzes, palmu bīči. Nu, aiziet zemes ceļš, un man mašīnīte maziņa, un ceļš arī maziņš paliek šāds, te, ka knapko tā mašīna tikai var pabraukt vispār. Ja? Un tur ir aiza, un tur mētājās dažas mašīnas. Ja? Viss atpakaļ apgriezt tu nevari vairāk. Ja? Tad iebrauc tādā nišā iekšā, garām paiet viens džips, žo, šitā. Pa to tā. Nu, tad man bija kādas divas stundas, kamēr, nu panika, pilnīgās šoki. Nu, daudz visādi šitādi smuki šoki ir bijuši. Bet forši ekstrēm, tas tev adrenalīns darbojas, tev smadzenes skrien, skābeklis, tas, nu. Nē, tomēr foršāk ir sēdēt mājā, čībās, ar kompjūteri skatīties ekrānā. Šaut zaķus vai skatīties plikus zaķus. Ekstrasens cīņas izrāde, lai spēlētu izrādu un lomu laikam jātiec tam, ko tu dari. Kā ir ar ekstrasensiem? Tic tādām lietām vai ne? Obligāti ticu. Pilnīgi ticu, jā. Tāpēc, ka man arī visiem latgaļiem ir čujs, ņuhs un poņa. Arī ekstrasens cīņa, nu tā ekstrasens cīņa, tā ir komēdija. Jā, tur viens vecis dzērumā noslēpas naudu. Un nevar atrast, kur viņš noslēps, un tad sievi izsauc ekstrasens, un tur izrādās tādas, pēc tam brīnumu atklājās. Nē, es ticu.
Un tā arī tās lielās eksistencu cīņas, kas ir pa televizoru, tad taču arī parādās tiešām dažreiz atklājās, ka var atklāt visu ko. Un, piemēram, šodien es no rīta arī pats paskatoties ziņas, komentārus, ziņas, paskatoties internetā, redz uz Marsa ir atklājuši citplanētiešu kuģi. Un nofilmēts, nofotografēts mūsu tas, mūsu pavadonis, kas uzsēž. Un tas ir piefiksējis, un tiešām fotogrāfiem ir, ka tur tālumā paceļās uz Marsa. Mēs ap šīs laikas sakām, no mazām dienām, marsieši. Un vēl kas man šokē pilnīgi, Zeme ir doba. Mums tur iekšā dzīvo cilvēki zemeslodē iekšā. Mēs agrāk tādā, nu taču visu laiku kaut kur saka, ai, tur kaut kādas skaņas nāk no zemes, tad tur kaut kas pazūd zemes. Paskatieties internetā, ir vesela milzīga sadaļa, vienkārši zeme ir doba, zeme. Un tur aplikas zinātniskie raksti un pierādīs, jā, ka tur iekšā ir abos polos, ir lieli caurumi, kuriem pāri neviens nepārlidot nevar piefiksēt nekādi, un tur viss notiek. Vācieši atešu pēc kara aizlaidās entās zemūdenes un kuģi visi uz turieni, jo viņi bija jau atklājuši to civilizāciju tur. Tā kā dzīvot ir interesanti, ne tikai ar savu sievu un savu kaimiņu dzērāju vai ar savu valdību, kur mēs ļoti mīlam un kur ļoti mīl mūs, bet jau palasa, kas notiek tur kosmosā, kas notiek. Daudz gaida pavasaru, vasaru, runā, ka ziemā ir depresija. Bet vai pašam ir vēlme pēc kaut kā gaišākām dienām? Nu, ja tā godīgi, tad diezgan reti, ļoti reti. Tā, ka ir galīgi slikts garastāvoklis. Un slikts garastāvoklis tad, kad tu izlasi kaut kādus rakstu kaut kādu, vai paskaties ar kaut kādos mūsu politiķu trikus, tad pārķiet tādas dusmas. Ir tāds teiciens, ka ja tu vairs nelieto alkoholu, un nelamājies rupjām vārdiem, tas nozīmē, ka tev vairs neinteresē, kas notiek Latvijā. Ja? Jo skaļā prātā to nevar visu skatīties un klausīties visu. Bet man patīk slēpot. Ļoti patīk slēpot. Bet ārā šausmīgi augsts sniega nav. Labi, tie kalni nopūst. Ja? Es gaidu to mirklīti, kad būs kaut kur mīnus 5, kādi 6 grādi, un te es varēšu aizbraukt uz kādu no kalniņiem, tepat Rieksta kalns. Netālu no Rīgas paslēpot, man ļoti patīk slēpot. Nu, bet nevis tā šļūkt, bet tā kārtīgi maukt, tā man patīk. Iemācīju, nu, patīk golfu spēlēt kādreiz. Nu, es saku, ka tev slikts garas, to paņem nojas un aiziet tos 8 kilometrus nosteigā, ja vēl to kompaņons foršs vēl to parunāties, tā pat dzīve, nu nav, katrs pats savu bēdu kalējis, nu. Tu jau pats esi vainīgs, tev slikts garastāvoklis. Nu, ja ir šausmīgi slikts garastāvoklis, nu, tad paņem, ieliek kādu graķīti, ja, iedzer, ieslēdz televizoru, un tad tik smieklīgi viss. Ja arī paskaties spoguli, un tad tā parnājas ar to cilvēku, kas skatās tev, uz tevi no tā spoguļa, un izstāsti viņam savas bēdas, un tad arī būs ļoti smieklīgi. Kas tavā izpratnē ir bagāts un laimīgs cilvēks? Protams, bagāts un laimīgs ir tas, kuram ir trīs stāvu māja, piemēram, jā, tur trīs mašīnas ir, jā, un trīs mīļākās, bet viņam nav veselības. Kam viņš visu to sagādājis, viņam vairs nav nervi normāli, ja par ir nav normāli nervi. Bagāts, man liekas, ir tas cilvēks, kuram ir tīra sirds, kuram ir pilna māja grāmatām, ar kuri interesanti parunāt. To var redzēt momentuāli pēc viņa izturēšanās un runas, cik viņš ir bagāts. Ja? Jo latvieši lielākā daļa staigā tā, un tas skatās uz tevi tā, kas tur, no kuriem, kas tu ar mani grib runāt vispār. Ja? Man piemēram, mans Es, ka sasveicinos ar cilvēkiem, daudzi ievērojuši to, es paklenos viņiem. Vienmēr saku, labdien, ja, un tā man prasa, ko tu klanies, prieš kam? Bet es to iemācījos no Ilmāra Blumberga scenogrāfa.
Viņš bija Dailes teātris scenogrāfs, bija kādu laiku tad, kad es biju students. Un viņš man, studentam, man kaut kādam puikam, viņš ieraudzīja viņš visiem cilvēkiem. Labdien! Nu, mums ir tāds niķis, nu, būt justies pārākiem. Es domāju, ka es esmu laimīgs un bagāts. Jo? Jo man ir darbs, es esmu bijis miedziņš. Es varu aizbraukt uz jebkuru pasaules valsti, es esmu to pārliecinājis, bet ne, es esmu gājis pa Ameriku un man pēkšņi pieskrien klāt normāls tāds džeks kā tu un saka, čau miedziņa, ja? Bostonā uz ielu, čau, nu, smukas sievietes ar maziem, bet viņi saka, viņš ir miedziņš, viņš bija kāds, mans elgs bija, ja? Jebkur aizbrauc uz Īriju, kad es aizbraucu uz Īriju uzstāties, attiek noīrēta zāle, tur arī viss šādi 30 gadnieki, 40 gadnieki, kas uzauguši kopā ar mani, ar miedziņu, ja tā, viņi skatās, viņi nesaka, čau Jāni, Jarāni, čau miedziņu, ja, nu, man ir tas ir bijis, man ir bijis, ok, tā pati Imanta Babīte, tā pati Mildiņa Skaidrīte, ja, tā tie divi sievieši tēli, kurus atpazīst, vēl tagad uz mums nāk skatīties. Jā, nu kas tas ir, Vilka Kleita mugurā tāds kaut kāds transvestīts. Jā, gudrietā, nu, man ir cilvēku mīlestība. To neviens nevar atņemt man. Viņus tie, kas sabūvējuši mājas zogu un to, viņus cilvēki nemīl. Par miedziņu vēl gribētos būt atjaunošo raidījumu televīzijā? Miedziņa prasa atjaunot daudzi, bieži vien visos koncertos, kāpēc nav vairs miedziņš, nav ko rādīt, kā slēdz televīzors, šauji, kauji, visādi monstri, ja, miedziņā nebija, nešāva, nekāva, ja, bet kas ir pagājis, tas ir pagājis, divreiz vienā upē iekāpt nevar, nu nav iespējams divreiz iekāpt vienā upē. Žēl, ka tos miedziņu ieraksts arī visi gan visi izdzēsti ārā arī. YouTube taču ir? Nu, YouTube daži tikai ir. Daži tur tādi, kā 10 vai 15 tikai raidījumi palikuši no 10 gadu darba. Noslēgumā vajadzēšu vai savu nākotni saistīsi ar Latviju? Nu, bet kā, nu, kāds, nu, jautājums. Nu, bet, protams, es jau neko citu nemāku arī darīt neko. Es esmu aktieris. Un šeit man pagaidām darbs ir, noteikti es būšu Latvijā. Es, starp citu, gan pirms pāris gadiem savā naivumā kaut kādā, ka naktī, ka nebija ko vienu vakar darīt, laikam, es laikam biju arī kādu iedzēris, kādu glāzīti, un pēkšņi es skatos zaļā karte, Amerikas zaļā karte, piedāvājums aizpildīt anketu. Nu, man vēl Amerikā ļoti labs producents dzīvo, viens arī tāds Andris Māguris, kas man koncerts vienmēr rīkojas un izrādes tur. Nu, es uzrakstu visu to savus datus, bet to pašās beigās pārdomāju, nu vēl neaizpildīšu to, bet nu aizsūtīju. Man tagad 3 gadu laikā viņi sūta no Amerikas, Jānis, you are win, tu esi vinnējis, zaļo karti, tev tik atliek aizpildīt vēl kaut kādas pāris tās. Un, tā kā man ir vēl iespējas dabūt to zaļo karti. Vēl varbūt uz Ameriku, bet nē, tomēr Latvija ir viss skaistākais. Es bijis visur pasaulē, daudzās pasaules valstīs, ne tikai Eiropā. Es esmu bijis gan Himalaju kalnos, es esmu bijis gan pie okeāniem visādi daudziem es esmu bijis, bet Latvijā ir viss skaistākā pludmale, visforšākās priedes, visforšākās jaukākās smiltis mūsu pludmale, mūsu jūrmala visa, ne tikai pilsēta jūrmala, bet mūsu vispār. Visa jūras mala mums ir meži. Man patīk sēņot, tādu sēņu nav. Nu man patīk, un es esmu sēņu bendes, viņas jūt, eksesens. Es esmu sēņu eksesens, es viņas jūtu, kur viņas ir. Es vienmēr pārnāku mājā pilniem groziem. Nu nav skaistākas zemes pa Latviju. Kur tu arī esi laimīgs? Jā. Paldies par šo sarunu. Paldies, un skatieties mūsu.